Šīs dienas lozungs no vecās derības ir 40. psalma, 18. pants. Par mani, par nabaga cietēju, Kungs domā. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par jaunās dienas iesākumu un par atgādinājumu, ka Tu aizvien turpini par mums domāt, paturēt mūs savā redzeslokā un līdz ar to arī rūpēties un gādāt par mums. Un dzīvē ir brīži, kad šis atgādinājums mums ir vajadzīgs vairāk nekā citkārt. Proti, kad gluži kā psalma autors, arī mēs sajūtamies kā nabaga cietēji. Droši vien nav tāda cilvēka, kurš kaut reizi dzīvē nebūtu tā juties. Diemžēl tā notiek. Diemžēl tā ir daļa no dzīves. Un ne tikai sajusties kā nabaga cietējam, iekšēji subjektīvi, bet patiešām arī ciest, un nespēt pašam šo stāvokli izmainīt. Joprojām notiek karš Ukrainā. Cilvēki tiek nogalināti, ievainoti, visādos veidos traumēti, joprojām spiesti pamest mājas un meklēt drošāku patvērumu, joprojām neziņā par savu turpmāko dzīvi un likteni. Aizvien katru dienu visdažādāko iemeslu dēļ daudzi cilvēki visā pasaulē ir spiesti pārdzīvot sāpes, ciešanas un izmisumu. Un bieži vien nav viņu spēkos tajā neko izmainīt. Kā vien ciest, gaidīt, cerēt, ka arī tas reiz beigsies. Tieši tādā dvēseles stāvoklī savulaik atradās arī senā psalma autors. Un viņu mierināja atskārsme, ka viņš savās ciešanās un pārdzīvojumos nav viens, jo viņš zināja, ka Tu, Kungs, viņu redzi un par viņu domā. Un tas nozīmē, ka nākotne ir atvērta, ka vēl ir iespējas, tādas, kuras neredzam un neapzināmies mēs paši, taču kuras ir zināmas un pieejamas Tev. Psalma autors labi apzinājās, ka Tavs skats un domas jau nav vērstas tikai uz viņu vien vai tikai uz tiem, kas cieš. Viņš apzinājās, ka pasaule tikai jau tā vien spēj eksistēt un pastāvēt, ka Tu to nemitīgi uzturi. Tādēļ psalma autors bija spiests atzīt daudz brīnumu, Tu dari, Kungs, mans Dievs, un daudz domu Tu domā par mums, neviena, kas līdzinātos Tev. Ja es teiktu par tiem un vēstītu, tos nevarētu pats saskaitīt. Nevar būt gluži šādā formulējumā, taču šim apgalvojumam visticamāk varētu piekrist ik viens zinātnieks, pētnieks, ik viens, kurš uzmanīgi un sistemātiski iedziļinās pasaules norisēs, vienalga kādā jomā, jo ir bezgalīgi daudz apbrīnojamu procesu, kuri ik mirkli notiek un uztur, līdzsvaro un virza šo pasauli, mūs ieskaitot. Tos var saukt par brīnumiem, tos var saukt par dabas likumiem, tās var saukt par tavām domām, Dievs. Tas nemaina būtību. Viss eksistē pateicoties kādam sākotnējam impulsam, kādai iecerei, kādai mērķtiecībai. Jā, varētu pat sacīt kādai apzinātai pievērstībai. Radīšana notiek, kad Tu, Kungs, pievērs savu uzmanību, kad Tu sāc domāt, kad kaut kas konkrēts parādās tavā prātā. Protams, tie ir tikai mūsu salīdzinājumi,
kurus mums pašiem vieglāk saprast, jo tā darbojamies arī mēs. Pirms mēs kaut ko radām fiziski, materiāli, mūsos vispirms parādās ideja, doma par to. Un kādreiz savukārt notiek, ka kādas lietas vai cilvēka jau sen fiziski šai pasaulē nav, bet mēs par to turpinām domāt. Un attiecīgā lieta vai cilvēks tādējādi mūs turpina ietekmēt un veidot. Domām ir liels spēks, to mēs jau zinām. Un mēs varam vien secināt, ka tad, kad tu, kungs, domā, tas kļūst par realitāti. Tādēļ, ja tu noteiktā veidā turpini domāt par mums un šo pasauli, tā aizvien arī turpinās. Arī mūsu dzīve aizvien ir iespējama. Un cita starpā psalma autors sevi mierina, ka tavās, kungs, domās par visiem cilvēkiem un pasauli ir iekļauts arī viņš, nabaga cietējs. Un pat ja viņa stāvoklis no tā uzreiz nemainās, viņš var apzināties, ka ar visu savu dzīvi, ar visām savām sāpēm, bailēm un ciešanām, viņš aizvien atrodas tavās rokās, tavā paspārnē, tavā patvērumā. Tu neesi viņu atmetis, tu neesi viņu aizmirsis. Un kamēr tas ir tā, viss vēl var būt citādāk. Kļūdas var tikt labotas, pāri darījumi piedoti, sāpes var mitēties. Vēl var piedzīvot un īstenot daudz ko labu. Tādēļ, kungs, mēs lūdzam turpini domāt par mums un palīdzi arī mums neaizmirst tevi. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.